Re! Viss ēters ir te! Ārpus Rīgas dzīvojošiem cilvēkiem, kuriem ir akūtas zobu sāpes, brīvdienās vai naktīs saņemt ārsta palīdzību gandrīz nav iespējams. Vienīgā iespēja braukt pašiem uz Rīgu, taču pandēmijas apstākļos var nakties saskarties ar skarbu realitāti. Privātā klīnika un daudzu simtu eiro rēķins. Sāpes zobs tā, ka jārāpo pa sienām, un ja tas notiek brīvdienā vai naktī, bet dzīvo reģionā. Vienīgā palīdzība – jābrauc pašam uz Rīgu vai jādzer pretsāpju līdzekļi. Ar tādu realitāti saskāries neviens vien. Es domāju, ka Valmierā noteikti nav, un es domāju, ka arī Vidzemēs neesmu šobrīd neko dzirdējis. Ja nu vienīgi ir kāds savs ārsts, pie kā gadu gadiem ir iets. Sestdienās strādājam, šobrīd sakarā ar visiem ierobežojumiem nestrādājam. Jo ir grūti visu laiku maskās un tais. Ir zobārstniecības, kas strādā sestdienās. Ir, kurā iziet. Bet ja naktī? Nu, naktī zobārsti neviens nedežūrais, tāpēc, ka nevienam par to nemaksā. Nu, Bauskā mums tāda dežūrārsts nav. Tas ir vienkārši kādam savam daktarim zvanīt. Ja nu piekrīt, tad iet, bet tā darba laiks mums noteikti nav. Jāiedzer zāles un jāgaida. Vai arī jābrauc, jāmeklē, vai Jelgavā pieņem, vai Rīgā. Tur to Rīgā. Izraut zobu var tikai Rīgā. Brīvdienās pie mums Daugavpilī strādā stomatoloģiskā poliklīnika dežūra režīmā līdz pulksten diviem dienā. Ir privātās prakses, bet par viņiem es neko nevaru pateikt. Mēs paši nestrādājam brīvdienās. Es domāju, ka par šo jautājumu ir jādomā poliklīnikām un valsts iestādēm, kur vērsties cilvēkam. Šobrīd ir tikai Rīga, stomatoloģijas institūcija, tas ir brīvdienās. Latvijas zobārstu asociācijas prezidents Andis Pāglītis RTV saka, ja atrastā palīdzība naktī ir bijusi veiksmīga, tomēr pastāv iespēja par netik labu kvalitāti, kā arī būs jāšķirās no krietnas naudas summas. Ja naktī sāp zobs, tādā gadījumā aiziet uz aptieku un paņemt pret sāp līdzekli. Vairāk vai mazāk, bet viņš jums atvieglos to nakti. Un tad ejiet pie zobārsta. RTV sazinājās ar kādu vīrieti, kuram svētdienā bija lielas zobu sāpes. Rīgas Paula Stradiņu Klīniskās universitātes slimnīcā viņu nepieņēma. Savukārt stomatoloģijas institūtā pat telefonu atbildēja – brīvdienās nestrādājam. Neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestā laipni aicināja zvanīt uz 1188 izziņas telefonu. Vīrietis par gandrīz 400 eiro atrada privātu klīniku, kur zobs tika izrauts. Tikmēr paši zobārsti saka, ja netiek laicīgi meklēta palīdzība, sekas var būt pat bīstamas veselībai. Ja tas ir iekaisums, ja tās ir strutas, tad var būt organismu saindēšanās, ir sepsis. Tas ir viennozīmīgi, tas ir uz visu. Cits jautājums kādreiz, kā jau fizika mums nosaka, viss mums slīd uz leju. Tad aiziet uz mediastīnu un tā tālāk, tur aiziet atkal dzīvē bīstamos gadījumos. No 15. novembra visiem zobārstiem būs jābūt vakcinētiem pret COVID-19. Ja kāds pacients nav vakcinējies, tad pieraksts ir jāizkārto tā, lai neatrastos vienā telpā ar kādu citu pacientu. Emīls Višķers, RTV.